Zemūdens sūsas. Tajā dienā skudriņa pavadīja vakaru pie dīķa, rāmi šūpodamās smilgā. Bija skaista saulaina diena, kad piepeši debesis aizvilkās ar svina pelēkiem mākoņiem. Lūk, kur tu esi, kāpecīte, es tik ilgi tevi meklēju. Skudriņas māmiņa satraucās, skrien mājās, vētra tuvojas. Jā, tūlīt, jau skrienu, taču skudriņa turpināja stāvēt un brīnīties par mākoņiem, kuru tuvojoties, te piepūtās, te grozījās, te mainīja formu. Brīžiem viņai šķita, ka mākonim ir acis, mute, tad tas pārvērtās rasnā kāpurā. Beigās kļuva līdzīgs kurmim, un tad pēkšņi plaukš uzīpsnīja zibens un sacēlās stiprs vējš. Smilga, pie kuras skudriņa droši turējās, sašūpojās un sāka līgoties uz visām pusēm. Plaukš, zibens uzīpsnīja otrais, tad skaļi nogranda, un no debesīm sāka pilēt lielas lietus lāses. Skudriņa turējās cik spēdama, un jau domāja, ka stiprais vējš to aiznesīs tālu prom aiz meža, kad milzīga lietuslāse uzšļācās viņai tieši virsū un notrieca viņu lejā dīķī. Skudriņa nepaspēja pat nobīties, kad piepeši sajutās, it kā vēl būtu oliņā, no kuras reiz izšķīlās. Bet kas te tagad notiek, kur viņa atrodas? Un kāpēc visapkārt ir tik daudz burbuļu? Kāpēc tik dīvaini pieklusus troksnis? Mazulīte pagrozīja galviņu, pavērās apkārt. Varēja redzēt, ka ūdenī plunkšķ lietuslāses, pārvērsdamās burbuļos. Skudriņa jūta, ka viņas jaunais caurspīdīgais namiņš lēnām grimst lejā. Maz drusciņi biedējoši, bet viņa taču ir kāpecīte. Viņas zinkārība ir stiprāka par bailēm. Acu priekšā lēni pavērās neredzēta, nemanīta pasaule. Milzu augi līgani šūpoja savas iespaidīgās lapas, visapkārt peldēja dīvaini radījumi ar lielām acīm un vēdekļiem roku un kāju vietā. Visapkārt dīķa dibenā rēgojās savārptas čaulas, gliemenes un vēl visādas dīvainas lietas. Ei, kas tu tāds? Kaut kāds kāpurs vai kāds ikrs? Dobjā balsī un ļoti lēni skudriņai jautāja nekad neredzēts radījums. Esmu skudriņa, kāpecīte, viņa skaļi iesaucās, bet kas esi tu? Vēzis, vēl lēnāk atbildēja svešais.
kā tu te nonāci? Man šķiet, tu neesi ūdens iemītniece. Ai, tas ir garš stāsts. Labāk pastāsti man par sevi. Ko tu ēd? Kā te zem ūdens dzīvo? Steidzās jautāt Kāpecīte. Man garšo ūdensaugi, gliemeži, mediju arī vardes. No ienaidniekiem slēpjos dūņās. Naidnieku man te netrūkst. Tās ir plēsīgās zivis, zuši, aseri, līdekas. Reizēm gadās es ķeru vardi, bet mani pašu noķer līdaka. Te zem ūdens visi cits citu ķer. Viņiem pļāpājot, kāda ēna pārslīdēja dīķa dibenam. Vēzis atmuguriski, iten zibenīgi noslēpās zem akmens. Ārā palika rēgojamies tikai viņa smieklīgi garās ūsas. Kad briesmas bija garām, vēzis piesardzīgi izlīda no slēptuves. Ha, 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 sirsnīgi smējās Kāpecīte. Tu staigā atmuguriski? Nē, stingri atteica vēzis. Tas ir tīrs izdomājums. Kad mani nobiedē, tikai tad es lecu atpakaļ. Bet parasti peldu, tāpat kā visi dīķi iemītnieki. Bet cik tev ir kāju? Skaitīju un nekādīgi nesaskaitīju. Varbūt te nemaz skaitīt nemāki. Sapīts noteica vēzis, bet patiesībā arī viņš pats nekad nebija mēģinājis saskaitīt, cik tad viņam kāju ir. Prātā vēzis sāk skaitīt. 5 pāri pie krūtīm, 5 pāri pie vēdera, vēl 3 pāri pie žokļiem un te skaitīšanas nodarbību iztraucēja Skudriņas muļķīgais jautājums. Kas tās tev par šķērēm? Kam tev tās vajadzīgas? Tās ir manas spīles. Ar tām es sasmalcinu savu laupījumu. Tad dīķa ilgdzīvotājs nolēma pamēģināt, kā garšo skudriņa. Taču būdams lēns un neveikls, viņš pagalam lēni atvēra savas spīles, gribēja saspiest skudriņu un šņakt netrāpīja, jo zem ūdens strauma aiznesa burbuli uz priekšu, atstājot vēzi tukšā. No bailēm skudriņa spēja pat savā pagaidu namiņā aizirties labi tālu. Kad briesmas vairs nedraudēja, viņa skaļi nokliedzās. Paliec sveiks, neveiklais vēzi. Nebija jauki ar tevi iepazīties, un uzdziedāja. Ak tu, vēze neveiklais, kas tev spīlēs karājas? Vai tu gliemi notvēri, vai vien zāli noplēsi? Atpakaļ nurāpies ašs, līdaka jau tuvojas. Paslēpties tev nesanāks, garās ūsas rēgojās. Straume skudriņu nesa tālāk. Lietus rimās, debesis noskaidrojās un uzspīdēja saule.
Tās stari spraucās starp ūdensrožu lapām, apspīdādami dīķa zemūdens karaļvalsti. Kāds skaistums! Acis ieplētusi zemūdens augu valsti apbrīnoja kāpecīte. Pēkšņi viņas priekšā iznira radījums, tik liels kā puse skudru pūžņa. Tāpat kā vēzim, viņiem bija garas ūsas, taču veseli 3 pāri. Skudriņa savā burbulī no pārsteiguma gandrīz apkrita augšpēdus. Nu, man ir gals klāt, dziesmiņa nodziedāta, domāja kāpecīte. Bailēs, aizmiegtām acīm, viņa tomēr pajautāja: kas tu esi? Es esmu Sams, lielākā zivs šinī dīķī. Skudriņa trīcēdama un baidīdamās atvērt acis jautāja: vai tu man apēdīsi? Kaut arī esmu plēsīga zivs, es tevi neaiztikšu. Tu esi pārāk maziņa, no tevis nepaēdīšu. Sams, atšķirībā no vēža, izrādījās draudzīgs un piekrita sauszemes viešņai izrādīt savu saimniecību un iepazīstināt ar plašo ģimeni. Ar vienu savu garo ūsu viņš apņēma skudriņas burbuli un peldēdams stāstīja: mēs, Sami, dzīvojam dīķa dibenā, noslēpušies starp zariem, akmeņiem. Viņš sāka savu stāstu. Sam, tu teici, ka esi zivs, bet es zinu, ka zivīm ir zivīņas, taču tev to nav. Tu esi vērīga skudriņa. Jā, tiešām esmu glums, un man nav zvīņu. Lūk, te arī mana ģimene. Viņš parādīja augu lapas, aplipušas ar milzumu daudz ikriem. Kad izšķelsies mazie samiņi, tie labāk slēpties no manis. Kāpēc viņiem labāk ir no tevis slēpties, Sam? To nejautā. Aci piemiedzis, atbildēja Sams. To tev labāk nezināt. Skudriņa izbrīnām nopētīja ikrus un atcerējās, ka pati no līdzīgiem izšķīlās. Negaidot, uznāca skumjas. Viņa ļoti sailgojās pēc mājām, bet nezināja, kā atgriezties. Sam, es gribu mājās. Laipnais Sams ar savu garo ūsu izcēla skudriņu un nolika uz ūdensrozes lapas. Ai, pagaidi, Sam, vai tu dzirdi? Kāds sauc pēc palīdzības. Paskaties tur. Bet Sams neko nedzirdēja. Nolicis skudriņu uz lapas, tas veikli iener dīķa dibenā.